557 miljoni eiro. Tik daudz naudas, skaitot kopā ar procentu maksājumiem, valstī parādā šā gada sākumā bija uzturlīdzekļu nemaksātāji. Viņu vietā tā saucamos alimentus maksā apzinīgā sabiedrības daļa. Pēdējo gadu laikā statistiski gan nemaksātāji, gan arī parāda skaits nav ļoti būtiski mainījies. Skatot jautājumu Saeimas atbildīgajā komisijā, dažiem deputātiem viedoklis, ka sistēma šajā cīņā ar veidzirnavām jāmaina fundamentāli. Ja mēs pareiķinām, tie ir 10% no privātā sektorā strādājošiem. Tas ir diezgan nopietnas resursi, ar ko mēs šobrīd runājam. Ja mēs neatradīsim risinājumu, mēs šeit taisīsim tieši tādu pašu sēdi, par pensijām runāsim, kā viņiem ir praktiski nav pensijas, ja, un viņa ekonomikā nepiedalās. Tas ir labi, ka, teiksim, ir intensīvāk sāk strādāt, bet cik es atceros, un es diezgan ilgi, teiksim, šo lietu atceros, tad viņi godīgi sakot lēnām tiek vispārīgi kustināta. Nu, faktiski mēs arī skatāmies ārvalstu pieredzi, un tie mehānismi, kādi tiek ieviesti, viņi ir ļoti līdzīgi faktiski. Līdz ar to mēs redzam, ka arī šie mehānismi arī no statistikas viņi strādā. Lielākā problēma ar naudas piedziņu – šie cilvēki visbiežāk neuzrāda pietiekami lielus vai vispār jebkādus legālos ienākumus, lai no viņiem kaut ko varētu pieprasīt. Taču, lai izdzīvotu, darbojas ēnu ekonomikā. Tie arī pirmā problēma, kas naudas atgūšanai būtu jārisina. Šajā ziņā Tieslietu ministrija uzsver gan visas sabiedrības, gan īpaši darba devēju attieksmes nozīmi. Ja tas ir zināms visu darba devēju konsensus, ka viņi zina, ka viņš nevarēs aiziet pie cita darba devēja, kurš to pieļaus. Ja? Tā kā tas ir arī, nu, tāds, kā es minu, tas ir arī morāls jautājums. Paegļa Kalna arī skaidro, ka uzturlīdzekļu garantija fonda parādnieki ir kā atsevišķa demogrāfiskā grupa, ko pamato arī dati. Lielākā daļa, 53% no šiem cilvēkiem sodīti krimināli, tai skaitā 41% sēdējis arī cietumā. Tāpat visbiežāk viņiem alimentu parāds nemaz nav vienīgais, vēl tam klāt nereti nāk arī piemēram ātro kredītu parāda saistības vai kādi nenomaksāti sodi. Kas iespējamību viņus atgriezt legālajā ekonomikā pasliktina vēl vairāk. Krišs Kārs, Niklavs, Rubenis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.